Demokrātiskais autosports ziemā. Ja mēs tagad šeit startējam un te kaut kur sākas līkums, kā lai es zinu, kur spies bremzes? Jo vēlāk, jo labāk. Varbūt vajadzēja vienkārši, te mēs neredzam to malu, kur viņi ir. Šāds te pats apakaļējošs līkums, mēs redzēs, ka mašīna tā... Laiks, tas ir tāds mūžīgi neatbildētais jautājums. O, tas ir šausmīgi grūts uzdevums. Treneris skatās izbraukt vienu līkumu normāli. Galīgi nav viegli. Galīgi nav viegli. Ziemas kausa brauc, kas grib, ar ko grib, viss pa vienu trasu. Un nav dārgi, un nav arī sevišķi bīstam. Bet kas tur jādara, kā sagatavoties tutuņi, noskatrosim pie cilvēka, kas to gan ir braucis, gan organizē. Kas cilvēkam būtu jāzina, vai kā pagatavoties, vai sagatavoties, lai droši un ātri braukt ziemas kausā? Nu, pirmkārt jāsāk droši vien ar vēlmi un jāsaka, ka ziemas kausa ir tāds ļoti, ļoti demokrātisks un visi tie, kas vēlās ikdienā kaut kā kompensēt to kaut kādu adrenalīnu, tad tā ir īstā vieta, kur to darīt drošos apstākļos un nav vajadzīga speciāla mašīna, var braukt ar ielas auto galvenais, lai viņi atbilst tehniskajiem noteikumiem un braukt var jebkurš, arī ja nav pat tiesību. Jo tas ir trasē? Jā, tas ir trasē un jā, ir jāpiesakās mājaslapā un jābrauc uz sacensībām. Tik vienkārši ir tā... Tad var braukt arī puikas, kuriem ir tēts līdz atvedis, kuram nav pat vadīta apliecības. Nevajag drošības karkasu. Ķiveri galvenokārt vajag, ja? Ķiveri ir obligāti, ir jāpiesprādzējās, ir tehniskie noteikumi, kur ir kaut kāds nianses, kas ir jāņem vērā, bet principā ar ielas auto var ņemt dalību, sacīkste notiek uz laiku, attiecīgi nav iespējama kontaktcīņa, nav nekādas apdzīšanas, viss ir uz meistarību, ātrumu, precizitāti un faktiski rezultāti nosaka aplilaiks. Man būtu jau derība, kur mašīna, kurai ir apskata, bet kā viņas dalās pa tām klasēm, tur priekš pakaļas pilnpiedziņa vai vēl kaut kāds turbo, bez turbo, kas atlās? Jā, mēs dalām pa piedziņu, tātad ir priekšpiedziņa, pakaļpiedziņa, pilnpiedziņa. Un par cik ir diezgan daudz tādi katru gadu, kas ir absolūti iesācēji un tā kā pilnīgi no malas un ir tā uz jūs ar autosporta, tad ir atsevišķi ieskaita katrā no tām piedziņām. Amatieri ieskaita ir pro ieskaita, kur jau ir, piemēram, tāds Baumans pieteicies un bieži vien es ņemu dalību un Rēnis, Nitiš, nu tādi tiešām ziemas kausa it kā standarta auto un tā tālāk. Bet tāda sportista ar sporta licencē. Bet arī profiņi to izmanto kā iespēju, lai sevi uzturētu formā. Kā iespēja tik pazemotiem amatieriem. Jā, un tāpēc amatieriem ir tā kā atsevišķi ieskaita. Un tad tik tiešām, ja kurš, kam ir vēlme, auto var piedalīties. Klau, varbūt paņemam pa elementam atsevišķi. Man piemēram būtu jautājums, ja mēs tagad šeit startējam un te kaut kur sākas līkums, kā lai es zinu, kur spies bremzes? Nu, pirmkārt būs pietiekami daudz braucienu, lai tā kā mazliet viņi piešautos. Tad no braucienu vajag analizēt, ja? Jā, vajag panalizēt un no rīta arī būs iepazīšanās ar trasi. Līdz ar to, nu tā kā... Tā kā to varēs mazliet tā kā apgūt, bet, protams, jo vēlāk, jo labāk. Nu, svarīgi ir, lai tā ideālā trajektorija tiek izpildīta. Nu, ja mēs paņemam, ka tas līkums ir šāds, nu, tad tā ideālā trajektorija nu, 90% vienmēr ir no ārmalas gar iekšmalu un atkal līdz pašai ārmalai veidojot maksimāli slaidāko rādījusu ar uzsvaru, lai būtu laba izeja. Ja. Un, ja mēs teiksim, sakam, ka tā bremzēšana ir kaut kur šeit, ja, tad ir svarīgi, lai tā bremzēšana vienmēr būtu taisnvirziena kustībā. Ja. Jo taisnāk mēs bremzējam, jo mēs efektīvāk bremzējam. Ja mēs bremzējam jau tik vēlu, kad ir izgriezt rīteņi, tad mēs... Tu slīdām. Jā, tad ir šī skaņa, un tad mēs aizbraucam kaut kur šeit. Ja. Un tad no šejienes jau tā izeja vairs nav nekāda. Jā, mēs varbūt vēlāk nobremzējam, un varbūt mazliet vinājam šajā posmā. Ja. Bet kopumā šis nogrieznis ir varbūt tur 5 sekundes. Bet izeja līdz nākamajam līkumam ir varbūt nu, 10. Ja? Tad proporcionāli, ja mēs te mazliet viņu vinējam, ja? Tad tā izeja ir daudz ilgāks periods, kurā var vinēt daudz vairāk. Līdz ar to svarīgāk ir varbūt šeit mazliet viņu uparēt, lai tā izeja ir laba. Un lai viņa ir pa ideālo trajektoriju, kas 90% vienmēr ir slaidākais rādījis. Jo slaidāk, jo mazāk izgriezt stūre, jo vienkārši mēs lielākā ātruma varam izbraukt līkumu. Tad jo mazāk izgriezt stūre, vidēji pat rasi, jo labāk mēs jā, jo principā, jo vairāk izgriezt stūri, jo vairāk mēs to mašīnu slāpējam, bremzējam. Un tā ideja ir tāda, maksimāli izmantot trasi. Tagad mēs bišķiņ slīdām. Ot šitā mēs bišķiņ slīdām, to mums nevajadza darīt. Tagad brauksim prātīgāk. Tā te mums vajadzēja piebremzēt, bet varbūt, ka nevajadzēja bremzēt. Varbūt, ka vajadzēja vienkārši... Te mēs neredzam to malu, kur viņi ir.
Tas ir šausmīgi grūts uzdevums. Treneris skatās izbraukt vienu līkumu normāli. Galīgi nav viegli. Galīgi nav viegli. Nu ļoti labi. Ir progress. Tagad to visu vajag mēģināt vienkārši izdarīt ātrāk. Un smird jau. Tas normāli, tas pieder pie lietas. Ir jāmēģina ātrāk, jo izsēst mazliet rezervēt. Trajektori ir, viss smuki sabremzējāmies, izmantojām visu trasi, bet likās mazliet par rezervēt. Pamēģinām mazliet ātrāk. Tā kā jau, bet tad jau kaut kas sāksies kaut kas kļūdas, būs vai nu pa daudz nobremzēts vai pas. Nu to tu sajutīsi, ja to mēs redzēsim. Vajag sasniegt to robežu, kur mēs kļūdamies. Un tad mēs redzam, okay, mēs esam pie... Nakta kādā, jā, tieši tā. Jo man tieši tā mala, es tā kā ieraugtu melnais asfalts un tev melnie izdeģi pilnīgi vienā krāsā. Nē, nu notrāp tagad uz tās robežas, kur beidzās sagūt. Pamēģinam, tās ir droši. Sliktākajā gadījumā mazlietiņu zālītē iebrauksim, nekas nenotiks. Bet var ātrāk. Labi, mēģinam. Tā, tad mēs gan iekšmalni noķeram. Tā, tad mēs treneris teica jābrauc ātrāk. Tad mums sāka nest ārā. Mēs varam pat tikai visu nebremzēt, man liekas. Un... Tikt šeit cauri, bet... Nezinu, ko te var izdarīt vēl ātrāk. Bet ja ļāva, brauksim tā kā ļāva. Plāno? Senās tā bijuši psihopātiskāk. Man liekas, ka brīnišķīgi. Izskatās, ka tu esi kaut kur braucis arī iepriekš. Bet vai asfaltas? Ap vienmedzīt maži vispār nekur nekad nebrauc. Prasmas ir. Nu, ļoti labi, ka slīd. Jā. Ja neslīdāt, būtu tāds sausais, esam maz, ka varētu bīstam. Bet tā mašīna ir jātur uz slīdēšanas robežas. Savādāk pārāk rezervēt nozīmē pārāk lēni. Tai robežai tādai jābūt. Un tur jau arī tā jautrība rodās. Ir kaut kāds adrenalīns un ir forši. Varbūt ķeramies pie nākamā vingrinājuma. Aiziet. Ko darīt, ja tas līkums ir jābrauc atpakaļ? Kā man tad darīt? Līdzīga filozofija kā šādam līkumam, jā. Atkal maksimāli slaidākā trajektorija, lielākais rādījums no pašas ārmalas līdz pašai. Tad iekšmala, šeit no ārmala sākam un līdz pašai ārmala atkal izejā. Tad atkal, ja kāds nav sasniedz šo punktu, bet atrodas te vai te, tad nu, skaidrs, ka šis brauc sliek, ja? Jā, tad visdrīzāk izeja būs slikta un tas, kurš būs izbraucis pareizi, viņš vienkārši būs ātrāks un rezultātos būs priekšā. Šādos līkumos šādi tad var mēģināt braukt, piemēram, mazliet viņu vēlāk iegriezt un tad mēģināt tā kā taisnāk tur to izeju uztaisīt. Ja? Ir sevišķi, ja ļoti slidens, ja? Tad tā filozofija ziemas braukšanā ir tāda, maksimāli agri nolikt mašīnu maksimālā tādā taisnirzīgā kustībā, lai būtu pātrināt. Tad sagarināt taisnis, man vajag, jā, cik jo, trasu ļauj. Jā, ir ļoti slidens, jo dēļ tā, ka saķera ir slikta, mēs faktiski to līkumu mašīnu slīd. Un tad tajā taisnirzīgā kustībā tas pātrinājums ir daudz ātrāks. Un ja ir ļoti slidens, tad mēģina braukt pēc šīs trajektorijas. Nu, sauc viņu par V-line trajektoriju, bieži vien viņu pēc tāda V burta arī izskatās. Nu, tā kā motokros atsitās pret vēlnumu brauc. No sērijas, jā. Ja ir slidens, tad šādu līkumu ir ātrāk izbraukt šādu. Un tagad viens tās pavisam sarežģītais jautājums. Ja mēs šāds te pats apakaļējuši līkumus, mēs redzēs, ka mašīnas tā sāniski iebrauc un tā sānslīdē tā driftiņā aizbrauc. Tā ir ātrāk kaut kādā veidā? Nu, man liekas, tas ir tāds mūžīgi neatbildētais jautājums. Starp tādiem kā es, kas vairāk dod priekšroku tādai klasiskai braukšanai pa ideālo trajektoriju bez sānslīdēm. Un tādiem, kas ir rallijas peču, kas uzskata, ka viss ir jābrauc šķērsām sānslīdē. Tā kā šie brāļi vēlamies, ka viņi brauc veco Ur Quattro ar pa tiem senomašiem. Tādas vienotas atbildes šo jautājumu īsti nav un to vajadzētu pārbaudīt, jo šād tad arī man it kā liekas, ka viss ir jābrauc tur perfekti pa trajektoriju, šād tad ar to sānslīdu var diezgan ātri izbraukt un es nesaku, ka tā ir lēnāk. Ja ar viņu pārspīlē, tad manuprāt viennozīmīgi ir, bet noteikti ir reizes, kad var tā izbraukt arī ātrāk. A kā mēs varētu cilīt pienākumus, to varētu braukt sāniski un noiet labāk māk braukt sāniski? Es varētu pamēģināt sāniski, mēs noliksim divas atskaites pilons. Un es izbraukšu aparātu. Jā, un tev amats ir rokā, kā pareizi izbraukt, redzēsim, kā būs ātrāk. Viss, tad brauc tu. Tā otrais piegājums, pirmajā reize bija 8 sekundes un 16 simtdaļas, un tagad skatāmies, tie braucam atkal sāniski, smuki, labi, kas labš asfalts, bišķiņ nokūp riepas, sāk žāvēt, un tas pats, nu, vienu desmitdaļu savādāk, tad 8 sekundes un 1-2 desmitdaļas, diezgan līdzīgs rezultāts. Tā, nu, sānisko variantu mēs esam izmēģinājuši, Karls, tu izdarīji ļoti skaisti, nekādas liekas slīdes, nekas. 8 sekundes, 1-2 desmitdaļas, tad ļoti līdzīgi.
tad laikam svarīgi tomēr ir, ka tajā sāniskajā, kad tagad ieraug taisni prom, vairs tiešām nevajag nemaz sānis, tad beidzās tās līdēšanas. Jā, ļoti izteikti. Sākumā var to sānslīdi taisīt lielu, īpaši līkumiejā, kur tā bremzēšana arī ir vēl nozīmīga. Mašīna ar to sānslīdi arī mazliet viņa sastājās. Bet izejā es izteiktu mēģinu viņu pēc iespējas ātrāk nolikt taisni, lai es taisni zem kustībā arī pātrinos, lai ir ātrāk. Un tad jau visdrīzāk nav nemaz tik lēni arī ar lielām sanslīdēm. Nu, vienīgais sanāk, tu te šito visu gabalu nāc, ir riepas uz laiku kūp. Tad viņš uz laiku pārspolē, viņš tad nevis efektīvi pātrinās, bet ar izslīdēšanu. Jā, nu tas ir mazliet no saķeres atkarīgs, un varbūt mums šobrīd nav tās piemērotākās riepas. Pārliek daudz uz smuki slīd. Un ir ļoti baudāk. Un visas šīs sacensības arī ir, nu, lai gūtu baudu. Un kāds būs laiks tādienā, es nezinu. Tiešā. Tā ko es mēģinu izbraukt vienkārši akurāti kārtīgi, ja? Aiziet. Klausies, tu šito aso cilpiņu pēc tam brauc, vai tu taisni brauc? Nē, es braucu taisni. Ātrums pie piloniem 100 km/h, 110 aptuveni. Nu tā, lai būtu godīgi, lai būtu līdzīgi. Bremze, pārnesums lejā uz otro, griežams to iekšā. Ok, tad tev pie piloniem tur neesi nozīmē bremze, tur vēl trešais pārnesums? Jā, te ir trešais pirms viņiem, tad pie piloniem ātrums 110, tad mēs bremzējam. Slēdzam zemākā griežumā. Es jau domāju, ka es to nevarēšu izpildīt, kur nu vēl iegriezties līkumā. Sākam mierīgāko. Labi, es pāris reizes pamēģinu, jūs pamērat. Hasta la vista. Tagad bija jādomā trešajā simts. Aha. Gandrīz iegriezāmies. Ei, tu nost! Pilnīgi cita trajektorija sanās nekā karāta. Nu labi, mēģināsim vēlreiz. Tagad mēram skaidrs, ka jābremzē pirms tiem piloniem, nevis pie tiem piloniem, jo ātrums ir baigi lielais. Nu, skatīsimies, kas mums tur būs. Te mēs nenormāli ieskrienamies. Jābremzē ir šeit, laikam, lai apstātos normāli. Griežam iekšā, netikam līdz apeksam un mūkam prom. Pau, šī ir pirmā reize dzīvē, kad es ar prieku zaudēju. Ej, nu ej! Jā, jo pareiza ideālā trajektorija tomēr bija ātrāk nekā sānslīde par vasām 3 sekundes desmitdaļām. 3 desmitdaļas tik īsā gabalā daudz? Tas ir viens līkums. Ja mēs ņemam vērā, ka ziemas kausa pirmajā posmā būs 20 pāri līkumi, tad 3 desmitdaļas tikai... Tur 20 dalībnieki ielīdīs tajās 3 desmitdaļās. Tikai vienā līkumā tas ir ļoti, ļoti daudz. Un, jā. Tā ir ātrāk. Bet skaidrs arī, ka vajadzēs analizēt to bremzēšanas punktu, jo es darīju pirmajā braucienā, tā kā tu teici, un es no tiem piloniem spiežot bremzes aizslīdēju pa tālu. Un otrā reize es to darīju mašīnas korpusu ātrāk, un tad es smuki iegriezos. Tā kā arī tas ir tas. Nu viss kā runā vēl. Mēs iepriekš runājām, jā, tā vēlā bremzēšana nav svarīga, ir izeja. Klausies, bet nu mēs jau tomēr zin, kā vācieši saka, vienreiz ir nevienreiz. Esam tikai vienreiz pamēģinājuši. Varbūt darām tā, ka arī tu pamēģini izdot pa tīro trajektoriju un pastīsimies tavu laiku tad. Nu tā, lai būtu pilnīgi droši. Lai aiziet pamēģināt. Nu ko, Haralds brauks taisni, bez sānslīdēm. Skatāmies, kur viņš bremzē. Viņš arī bremzē bišķiņ pirms pilona. Jā, viņš vienkārši nebija mums pretīs pateicis. Tā, un tīrām prom. Un arī viņš tā kā brauc pa normālu trajektoriju, arī aizķer gan īsto pilonu un knap tiek tajā vietā iekšā. Tieši tā, uzreiz viss mainās, ja brauc tā kā skolā mā. Netik iekšā. Ja viņš taisa savādāk. Nu, cik tagad? Ātrāk dabūju, tad viņš uztaisīja to aso, kā viņš teica motogra. Klau, iznāk, šī ir zinātnes diena trīniekošana, es izdarījuši vairākus atklājumus. Tagad, kad tu brauc pa tīro trajektoriju, bija 7,78, kas ir tikai 300 daļas atšķirība no tā, kā es nobraucu. Jā. Līdzīgi tātad, jā. Un tagad tu izdarīji to, ko tu mums zīmēji, to V-veida pagrieziena veidu asā līkumā. Tad bija 7,70, tad vēl ātrāk. Tad šī abi divi varianti, gan V-veids, gan tīrā trajektorija, ir ātrāk nekā sānslīde. Nu, tā izskatās viennozīmīgi. Šosēnieki rulē. Bet mēs ar jums tiekamies Ātrumu cildē LMT, Straumēnu LMT, Vietelevizijā pēc nedēļas. Brauciet ātrumu precīzi!